nolēmu, kad es precēšos, un bija tā, ka nedēļa pirms kāzām es pat nebiju mājās, es biju turnīrā. Jā. Jā, un es atlidoju mājās, un tad pāris dienas pagatavojos kāzām. Un... Bet pa kuru laiku tu atradi viņu? Tad kur varēja pietrūkt laiks? Atradu es viņu jau 4-5 gadus atpakaļ. Tad ir kādas 4 vasaras esat cerējušies? Jā. Jā, tā doma. Jā. Iepriekšējo vasaru varbūt vajadzēja, jā? Nu, es biju aizbraucis ceļojumā atpūsties ar sievu pēc iepriekšējās sezonas smagās. Mm. Un es nolēmu, kad es tur viņu bildināšu. Un tas process bildināšanas, jo nu, tas ir dīvaini. Nu, labi, es nerādīšu šeit zobu klapie, bet kā tas notika? Tas notika Puertoriko, klusā pludmalē, kur mēs sauļojāmies un baudījām skaistu laiku. Un tad es aiz uztraukumu gaidīju, kad to īsto brīdi veikt, to pirmo soli spert. Un tad es nolēmu un es nometos uz ceļu. Jā, teicu, vai tu nevi nekādi trika ar to, ka tu ēdienā tu kaut kur... Nē, bija tāds maziņš, kad mēs, es teicu, varbūt pavingrojam bišķiņu, jo mēs tā... Jo viņi taču ir arī... Viņi ir sportisti, treneri, jā, un viņai ļoti patīk trenēties. Un viņi sāk vingrot? Un mēs kopā vingrojam, un tā kā mēs beidzam vingrot, un tad es tā kā nometos uz vienu celīšu, un... Tu ar vingrojumu laikā tu domā, kā tā... Jā, es biju ļoti uztraucies, un... Jā. Man tas gredzens bija aizgurējā kabatā, peltšortos, un beigās, ka es nometos, viņi nevar dabūt ārā to gredzenu. Viņš ir tur iesprūdis, un es tur ņem, un viņi stāv, viņi saka, ko dar? Un es vēl kādreiz saku, tad es saku tos vārdus. Esi aktīvs, iepērcies megango.lv! Ar mani, ja tev patīk video, tu spied patīk un abonēt. Nesanāk. Tas ir bez trīs gadījums, skatītāji, spiediet jūs patīk un abonēt.